Labdien, man sauc Klaus. Iemesls, kādēļ es devos uz Inkonteru, bija pirmkārt tāds, ka to nosponsorēja man māsa. Čau! Es viņu patiesībā ļoti mīlu. Tas tā. Otrkārt, es vēlējos iepazīt Dievu. Līdz galam to es tam nepazinu, neticēju. Kāpēc pilnībā? Jo es kādreiz, kad biju maziņš, es biju baigais fantazētājs. Es tajā brīdī ticēju, es naktīs stāvēju pie loga, skatījos zvaigznēs un tā kā sarunājos ar Dievu. Un es vēl ne tikai ar Dievu, bet man bija miris opis. Man oms stāstīja, ka opis man ir baigi foršs un tā tālāk. Un bija tāda tā polāra zvaigzne, vispožākā zvaigzne debesīs. Un es iztēlojos, ka tas ir mans opis, un es ar viņus laiku runājos, stāstīju, kā man gāja dienā un tā tālāk. Un man tagad, ap kaut kādiem, sākot no 12 gadiem, man bija tāds domas, nu, ko tas Dievs spēja, viņš taču Jēzus bija pirms cik tur 2000 gadiem piedzimis, un nu, man bija tāda doma, nu, tie naivie cilvēki, nu, ko Dievam tic, nu, liekas, labas lietas notiek, to izdarīja Jēzus, sliktas lietas notiek, to izdarīja vēlns. Un es domāju arī, ka draudzes to nu, izmanto savā labā, ka vāc ziedojums, tā kā sev, nu tās visas sektas. Tā kā. Un treškārt man bija diezgan populāra atkarība. Tas uzradās tikai tas iemesls tikai Inkonterā. Bet man bija tāda atkarība kā smēķiešana. 12 gados tas arī tajā laikā sākās, es sasējos ar nepareiziem cilvēkiem. Es 5 gadus smēķēju, nu, tagad man ir 17 gadi, un es centos atmest vairākos veidos, jau saprātu, kādos 15 gados, nu, tas ir nepareizi, jau 16 gados laik mēģināju atmest galīgi nesanās. Nu, bija vairāk veidi, un es meklēju info internetā, un pirmais veids bija tāds, ka es centos samazināt tā kā katru dienu skaitu. Nu, bija tā, no sākuma, es pirmā nedēļa kādas 4 uzpīpēju dienā, tad kādas 3, 2, un tad jau atkal sākās 5, jo nu, nevarēja tā. Un otrais, kā es mēģināju, bija nepīpēt vispār. Nu, tas sanāk uz 3 vai 4 dienām, tālāk viss nevar vairs izturēt. Un gribas atkal pīpēt. Un Inkonterā notika daudz vairāk nekā es gaidīju. Es sapratu, kas īsti ir Jēzus, kas ir Dievs. Es sapratu, ko Jēzus spēja. Jēzus spēja dziedināt, izmainīt dzīvi, izdzīt garus ļaunos, tas, piemēram, kā smēķēšanas gars, kas man bija, un vēl visā. Un likt pareizi domāt par dzīvi. Kad bija ļauno garu izdzīšana, es gāju viens no pēdējiem, jo es to galīgi negribēju, man bija zosāda un man bija ļoti baili no tā. Un tā teikt, vēl ļaunie gari, kas bija manī, viņi saprata tā pēc iespējas maigāk izsakoties, nu ir dupsi, jāslēpjās. Man griezās galvu. Un jūs zināt to sajūtu, kad jūs kaut ko tā kā bērnībā izdarat, un jums liekas tas ļoti slikti, un nu, tūlīt būs nepatīkšanas no vecākiem. Un tā. Un es vēl Inkonterā dabūju to sajūtu, tā, kas ir īsta mīlestība. Es pēc tā, to tur svētā gara saņemšanas, es jutos tāds mīlēts. Es nezinu, kāpēc, bet es jutos tāds piepildīts un mīlēts. Un es sapratu, ka es tomēr, man bija māma, man vēl joprojām ir māma, un viņā mani 3 vai 4 gadu vecumā man pameta atstāja pie omes, un es viņai to nevarēju piedot vēl joprojām, tā teikt, pagaišanadēļ es viņai vēl nepiedēju, man bija ļoti slikta attieksme pret viņas, viņai. Viņa arī dzērumā nāca man tā kā mīļoties un tā tālāk es viņai teicu, ej projām, tu smirdi. Tā es arī viņai teicu. Un es sapratu, ka es ļoti mīlu savu mammu.
Es sapratu, ka es ļoti mīlu savu māsu. Viņas vīra Artūra. Nu, un Omi. Un, jā, kā es teicu, es nespēju mātei piedot dzeršanu, kā pamēt. Un mīlestību es kādreiz meklēju pie meitenēm. Es domāju, man bija meitene. Es domāju, ka meitene spēja dot to mīlestību. Un es sapratu, ka nē. Galīgi nē. Tas ir tās sajūtas, ka Jēzus tev mīl, tas ir daudz savādāk. Tas ir kā 180 grādos savādāk. Un jā, tika atbrīvots no smēķēšanas inkaunterā. Pēdējā reize man bija, kad es smēķēju vienu dienu pirms inkaunteru, kad es atbraucu uz Rīgu. Tā bija man pēdējā cigareta. Un es jau neesmu 5 dienas pīpējis. Un man pilnībā vispārībā vairs negribās. Nav bijis pat tā doma, ka man vajadzētu uzpīpēt. Un trešā lieta, kas man inkaunterā pazilda, bija mazvērtība. Es nespēju runāt ar cilvēkiem, tā kā acu kontaktā. Es gribēju pēc iespējas ātrāk nobeigt sarunu, jo man nepatīk, ka man skatās virsū. Un es nespēju slavēt Dievu. Es šodien arī dziedāju līdzi. Kādreiz man tas galīgi nenāca pie sirds. Un inkaunteru laikā bija otrajā vai trešajā dienā, es neatceros, bet es nevarēju sagaidīt slavēšanu, es gribēju ļoti dziedāt. Man ļoti gribējās. Un tad, kad bija diskotēka inkaunterā, man patika ļoti vitāli kustības. Es ļoti sekoju tam līdzi. Es centos pēc iespējas labāk atdarināt. Un es staigāju šādi kapucī visu laiku, skolā, visu vienmēr. Un es nezinu, kāpēc, bet es biju noslēdzies arī tā kā sevī. Man visu laiku gribējās ielīst kapucī un tā kā no visiem paslēpties. Un man nepatika mans izskats. Es nezinu, mans pašvērtējums bija krietni zem nulas. Es vienmēr skatījos tā kā spogulī, dažreiz bija tā. Oi, es varbūt smugs, bet nu... Tomēr nē. Bet, nu, lai paliek. Un vēl, kas mani pazudis, man bija baila vispārībā runāt. Tā kā 5 cilvēki, tas jau bija daudz. Vēl bija eksāmenā runāšanas mēģinājums, un mums bija 5 cilvēki priekšā. Es pilnībā saputrojos, pilnībā viss aizmirs, ko es gribēju teikt. Un kur nu vēl šādā publikā. Un, bet, nu, uztraukums, protams, ir, ka kaut ko nepasaka tā kā padaudz, pa maz. Un inkontrējies fiziski pats tā īpaši neko nejūtu tādus, tā kā siltums, tirps, tā kā citas stāsti nebija, bet garīgi es ļoti izmainījos. Jā, tad, kad bija kristības svētajā garā, visi krita pilnībā gar zemi, kā mušas. Un tagad kāds izpūst indu un viss vienkārši, tā kā mušas vienkārši nokrīt. Un Jēzus man pilnībā maksimāli visu iedeva, ko viņš gribēja, jo šādi viņš man parādīja, ka viņš man tā kā atnāk pretī. Viņš caur māsu man arī aizsūtīja uz inkaunteru, lai es viņu tomēr satieku. Viņš man parādīja viss, kas kā, kas notiek, ko viņš spēja. Un viņš parādīja, ka viņš tā kā sunim no bļodiņas man visu nedos, ka man pašam visam jāiet pakaļ pie viņa. Un kā es zinu, ka es mainījies, man godvārds besī dievkalpojums. Es kādreiz... Es nācu tikai dēļ māsas, ka man māsa lika nākt, un dēļ mācītāju jokiem man viņa ļoti patīk. Es vienmēr gaidīju mācītāju joks. Un man likās pārējais ļoti garlaicīgs. Un nepatīk, ka mācītājs tik daudz un gar runā, bet šorīt es ar vislielāko prieku nācu uz dievkalpojumu. Es ļoti gribēju, un man interesēs šodienas tēma. Es gribu visu zināt un dzirdēt. Un man plāni tālāk ir izzināt un iepazīt Dievu līdz galam.
sekot savai draudzē Kristus pasaulē, izpildīt visu, kas šajā grāmatā ir rakstīts pilnībā visu, aizpildīt. Tas ir tas, ko es vēlos. Un nekad, nekad dzīvē vairs neatālināties no Jēzus. Sākt veidot PAD, tas ir personiskās attiecības ar Dievu, un censties likt pārējiem pareizi domāt, kas domā, ka viss sliktais ir ok. Un atstāt Dievu kā prioritāti. Un pateicos Dievam, ka parādīja man, kas ir kas. Pateicos, ka Jēzus man izglāba. Pateicos, ka atņēma man visu slikto un lieko. Un pateicos mācītājiem un viņa komandai, ka cenšas un dara savu smago darbu, lai visi tiktu izglābti. Un es novēlu jums visiem būt stipriem, nepavilkties velnam un pretoties, spļaujiet viņam sejā, nopietni, tā kā es to izdarīju. Skrieniet pie Jēzus katrā mazākajā izdevībā, katrā sīkākajā iespējā un brīdī, ko Jēzus jums sagādā. Es tā darīju, es to izmantoju. Un es pirms aizgāju pie Jēzus, es biju tādā tā kā, šādā platumā uz tādas tā kā klints. Vienā pusē bija Jēzus, vienā velns. Un velnam bija ļoti dziļa bedra. Nu, tur galu vispārībā iekrītot, galu nekad nevarēja sasniegt. Tu vienkārši krīt bezjēgās, tev dzīvē nav jēgas, tev pilnībā nav jēgas. Un otrajā pusē ir Jēzus. Jēzum ir tāda maza sekla bedrīta, pilna ar spalvām, kaut kur tev mīksti nozemēties. Un es vienmēr, arī tad, kad man nepatika dievkalpojumi, es tā kā attālinājos no Jēzus puses un gandrīz krīt iekšā velna bedrē. Un inkaunteru laikā es ieņurkoju Jēzus pusē, jo es sapratu, ka tā ir pareizā puse. Paldies, jauka jums diena!